sanāk, ka Opus Pro bija izveidojies, nu, nu patiesībā tagad ņemot un skatoties uz to laika jūru, kopumā, nu, nedaudz pirms tavas dzimšanas. Jā. Vai tev vecāki iepazinās koncertā, vai viņi iepazinās vēl pirms? Mani vecāki iepazinās Tautas deju ansamblī un mana mamma. Netīšām iesit manam tēvam pa īsto vietu. Un tā viņi tur sadejojās. Oi, oi. Un tā ne tikai vienu vasaru viņi dejoja? Bet... Viņi dejoja daudz vasaras. Jā. Nu, tad, bet tad radās mana māsa. Un... sadajošanās rezultātā, un tad pēc tam kaut kad es arī uzreiz pēc gada un diviem mēnešiem. Ā, tad tu biji tas fiksais turpinājums. Es biju reāli fiksais turpinājums, jā. Nu tā kaut kā. Un 5 gadu vecumā tu jau iegūsti pirmo, atzinību dziedot cālī. Uz ārprāts. Es ne, man liekas, ka man pat bija, man liekas, ka man pirmais cēls bijis, bet bija mazāk. Es neatceros sevi, es atceros. Man liekas, ka tie man vai pat nebija kaut kādi 3 gadi vai 4. Es šļupstēju un dziedāju čuki cuku cuku tu. Tu esi stāstījis intervijā vienā, kā tu biji pa televizoru skatījusies kaut kādi dziedātāji bija dziedājuši. Un tu esi tikai uz tēti, tā viņa dzied šķīvi. Jā, un, tā bija laizmanē. Nē, tas bija, zini, kas mums bija, tēvs bija savedis no Amerikas tajā laikā. Viņš bija ierakstījis Amerikā Freddy Mercury piemiņas koncertu. Ah. Tur visi dziedāja šķību. Bet tas, es uz to koncertu uzaugu un tas pirmā reakcija man bija... Tas ir tas Wembley, jā? Jā, Wembley, kur tas viņi, koncerts, kur jā. George Michaels Elton. Jā, protams, jā. Tas vienkārši superīgākais koncerts. Un tāpēc, ka mans arī tāds pirmais. Un augi to ar klasisko roku, tu tā tad? Jā, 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 jā. Absolūti, jā. Tur nekāds tehnos tā savu laiku tev nevarēja mājās iezakties. Two and Limited bija arī iezakties. Bija. Kas tev tajā klasiskajā rokā likās savādāks, atšķirīgāks no tā, kas griezās topos? Viņš jau bija ar topos. Viņš jau bija, jā, zini kā, man liekas, ka tas bija tas... Tas bija tas Bon Jovi laiks, es atceros. Nu, jā, no Bon Jovi arī patikās ļoti, ļoti, un mums bija kasete un Aerosmith un Bon Jovi, bet... Man liekas, ka tā atšķirība ir tāda, ka tās ir manas saknes, un tas ir tas, no, ar ko es esmu uzaugusi, un tas ir tāda neatņemama daļa no manas. Un, piemēram, bija tāds vienmēr bija strīds, kurš ir labāks, Michael Jacksons vai Mercurys. Mercurys! Viennozīmīgi Mercurys. Un Whitney Houston bija labākā dziedātāja, nu, vokāli. Nu, es nezinu, man liekas, ka vienkārši tā pavilkšanās līdzi baram aizgāja. Nu, tas bija tas, kas... Bet man arī patīk popmūzika, es jau arī pati dziedu.